18. aprīlī valsts policija nu jau 4. gadu piedalījās Eiropas ceļu policijas tīkla rīkotajā ātrumo kontroles maratonā. Visā valstī teritorijā ceļu policija pievērsa pastiprinātu uzmanību atļautā braukšanas ātruma ievērošanai. Šīs akcijas mērķis ir veikt preventīva rakstura pasākumus, lai atturētu transportlīdzekļa vadītājus no pārkāpumu izdarīšanas un liktu katram auto vadītājam aizdomāties, vai tās pāris minūtes, kuras tiks iegūtas pārkāpjot atļauto braukšanas ātrumu, attaisnotu radīto risku ceļu satiksmes drošībai. Uz maratonu kopā ar valsts policijas ekipāžu devās Daudzkam filmēšanas grupa, lai novērtētu cilvēku uzvadību uz ceļa un ātruma ievērošanu. Jau no paša sākuma, izbraucot uz 18. novembra ielu blakus kapiem, mums pretī brauca automašīna, kura pārkāpa atļauto braukšanas ātrumu par vairāk kā 20 km/h. Un tā kā tas nav pirmais vadītāja pārkāpums gada laikā viņam tika piemērots sots 80 eiro un no CSDD plus viens punkts. Ārpus pilsētas tika apturēts jau vēstniecības auto ar krievu numuriem, kurš ārpus pilsētas brauca ar ātrumu 129 km/h un viņam sots jau sastādies 160 eiro. Bet Krievijas pilsonis jau pilsētas teritorijā brauca ar ātrumu 91 km/h, kas arī jau ir sots 160 eiro. Līdz 10 km/h, ja, jūs pārsniedzat ātrumu, tātad jums izrakstīs brīdinājumu, ja, bet naudas sodi par ātruma pārsniegšanu, ja, var būt līdz 1400 eiro un atņem transportlīdzekļa vadīšanas tiesības uz 24 mēnešiem. Pats maksimālais, cik par ātrumu var dabūt, 5 soda punkti, ja, tas maksimālais. Apkopojot maratona statistiku, var secināt, ka valstī kopumā bija sastādīti 614 protokoli par atļautā ātruma pārkāpšanu, bet tieši Latgalē 61 protokols. Salīdzinājumam, Zemgalē bija vislielākais protokolu skaits – 199. Katrīna Tuņkele, Aleksandrs Hļustovs, Daudzkom televīzija.